Gan jau, ka ir daudz tādu autovadītāju, kuri ir pārliecināti, ka ziemas riepas oktobra vidū ir liela, liela greznība. Gan jau vēl ir arī tādi autovadītāji, kas uzskata, ka ziemas riepas uz plika asfalta taču šausmīgi nodivst, un tā ir milzīga izšķērdība. Ir tikai divi varianti. Tad, kad pienāks 1. novembris, kad riepas noteikti visiem jau būs jānomaina. Lai gan parasti reti kurš to 1. novembris sagaida, jo pirmie ledi un sniegi uznāk vēl oktobrī. Taču riskēt, protams, varam, likums atļauj. Un tad sākās labākais, kas varētu būt milzīgās rindās stāvēšanas pie riepu servisiem, lai beidzot tiktu pie vajadzīgām riepām. Vai otrs scenārijs, tas, protams, ir bēdīgāks, kad bleķinieki var uzgavilēt, viņiem atkal sāksies darbs. Vai mums ar jums to vajag? Visticamāk, nē. Tāpēc mans aicinājums ir parūpēties par to tagad un ne pēdējā brīdī. Bet mēs raidījumā Autodroms, tātad mūsu autovadītāja raidījumā, atkal parunāsim par to, ko varam darīt ar mūsu dzelzs rumakiem paši, kur jāprasa palīdzību pie speciālistiem un kādos gadījumos vispār ir vajadzīga palīdzība. Tā kā palieciet kopā ar mums, kā mēdz teikt, RTV kanālā raidījumā Autodroms. Tad, kad tu atjēdzies galējos Latvijas ziemeļos ar nepazīstamu tēkreklu mugurā, un man blakus ir vēl viens puisis ar tādu pašu tēkreklu, un kas ir biedējoši, arī viņš ir gīns, tad tu saproti, ka nekas, nu, ka te kaut kas notiek. Bet kas? Nu, varbūt tev ir priekšstats, kāpēc mēs esam šeit un kur īsti mēs esam. Jā, Gint, paldies liels. Mums ir liels prieks, ka mums ir šodien uzaicinājis autoservisa līgums Valkā, un tajā pašā laikā tas ir kā ķiršlējs Smiltenē. Mm-hmm. Šis servis tirgo brīnišķīgu zīmolu Maxis, un mēs šodien mazliet vairāk parunāsim par Maxi, par vēsturi, kas tas tāds ir, ar ko tas ir interesants, un kāpēc vajadzētu izvēlēties varbūt arī Maxi. Sarunās, bet pa priekšu man izstāst, kāpēc te ir vēl viens, un viņam arī ir tāds pats krekals. Jā, tātad mēs esam jau trīs kungi, kā redzam. Viņš nav gīns. Nē, nav. Tas ir Māris Strombergs. Māris ir divkārtējs olimpiskais čempions BMX. Un kas ir ļoti interesants fakts, Māris savu sportisko dzīvi ir saistījis tieši ar Maxis riepām. Un zelta medaļas tika iegūtas arī ar Maxis riepām. Kas vēl interesanti, tas, ka Maxis ražo līdz pat 1 miljonam riepu dienā. Dienā? Dienā, tieši tā. Kāpēc? Tāpēc, ka Maxis tiek ražots un izplatīts 180 pasaules valstīs. Viņi tik daudz ir, jā? Daudz, jā. Lūk, un Maxis ražo ne tikai riepas priekš ilgspētiem. Tas bija tikai sākums. Ejot 10 gadiem uz priekšu, Maxis paplašināja ražošanu gan uz skūteriem, kvadracikliem, motocikliem, vieglajiem automašīnām, džipiem, autobusiem un citai lielai tehnikai. Līdz ar to, faktiski visā dzīves gājumā Maxis nodrošina ar riepām. Pirmais divritenis bērnam, varbūt pieaugot jaunietim pirmā automašīna. Mm-hmm. Arī tur var Maxis uzlikt, izvēloties varbūt nopietnāk jau agregātu kā džips. Arī. Tad jau arī motociklā noteikti? Motociklā arī, protams, derēs. Maxis ir ļoti interesants ar to, ka viņam ir ļoti spēcīga 4x4 līnija mm-hmm. piekš džipiem. Arī Amerikā ir liela popularitāte. Kārtīgs tāds rītīgi dubļu riepas, lai var braukt ne tikai pa koplietošanas ceļiem, bet arī pa mežiem, pa stigām, piedalīties dažādos rally trofī reidos. Mm-hmm. Tur Maxis, tā teikt, rītīgi rulē. Mm-hmm. Skaidrs. Nu, un es tā saprotu, ka sezonai tojoties, Maxim ir arī kaut kādi jaunumi šeit, šim šausmīgajiem augstajiem ziemeļu galam, kas vienlaicīgi Jā. Ir arī Igaunijas dienvidu gals. Jā, nu, ziemeļos vajadzīgs ir kārtīgs riepas, un kāda atšķība tuvāk, jo tuvāk uz ziemeļiem, jo ir vairāk sniegs, vairāk ledus, ekstrēmāk ziemas apstākļi, un tieši šodien mēs divos vārdos pieminēsim par aktuāliem ziemas modeļiem, jo lai arī citā vasara nebūtu īsa, tomēr rudens nāk klāt, un kad agro vēl būs jautājums kādam
ko tad šogad varbūt arī iegādāties, tad es divos vārdos pastāstīšu gan par vieglās automašīnas modeli, gan priekš džipa. Sarunāts, daram tā. Jā, tātad šis mums ir vieglās automašīnas modelis Maxxis SP02 ar Ice Tracker, ar ko šī riepa ir interesanta, kā mēs redzam. Šajā riepā ir ļoti daudz lanelītes. Tās ir īpaši labas ar to, kad ja nepieciešams sabremzēt uz ledus, aplidojas ceļš, šīs lanelītes pavarās vaļā, līdz ar to tas bremzēšanas ceļš ir daudz īsāks. Piesūcēkiņi, vai ne? Piesūcās un arī bremzē. Un drošība tomēr ir pirmā vietā, un tad, kad notiek kritiski momenti, tajā brīdī, nu, tad tas notiek. Līdz ar to, ja pareizā izvēle ir izdarīta pirms tam, tad tas ir ieguldījums. Ar ko ir vēl laba šī riepa? Viņai ir speciāls gumijas maisījums, kas nezaudē savu elastību īpaši zemās temperatūrās. Ok, mums varbūt ziemas mēdz būt siltāks, mēdz būt augstāks, bet arī pie minus 20 un līdz 30 grādiem šīs riepas saglabās savu elastību. Nepaliks, tā teikt, kokainas. Ja? Un attiecīgi uz ledus būs laba bremzēšana. Nu, tajā pašā laikā tas nemaisi braukt arī pie kaut kādiem plus 5, plus 6. Kas arī Latvijā ir diezgan bieži parādība ziemā. Jā, paldies, tas ir ļoti labs jautājums. Īstenībā ir tā, ka plus 7 grādi ir tā vidējā robeža starp vasaras un ziemas riepu kā tādu. Tātad vasaras riepa pie plus 7 grādiem un zemāk sāk zaudēt savas īpašības. Savukārt ziemas riepa līdz plus 7 grādiem vēl vidēji saglabā. Mm-hmm. Nu, protams, ja ir jau siltāk, karstāk paliek, tad jau ir jādomā par nomaiņu. Mm-hmm. Nu, lūk, nu, kas vēl divos vārdos, asimetrisks protektors, tātad tā ir papildus saķera līkumos, ir smuki taisni kanāli šai riepai, braucot pa šoseju, pa trasi, ir sniega putra, tāda pļura saucamā vai ūdens šķidrums, viņš ļoti labi izspiež laukā un notur automašīnu taisni. Sen, ļoti sen mēs kopā ar jums neesam viesojušies Radeks slepenajā laboratorijā, kur notiek interesantas lietas. Šoreiz laikam, cik es saprotu, vairāk vajadzētu sausīties profesionāļiem, taču tas nenozīmē, ka arī jebkuram citam, kam patīk kaut ko darīt, te būs neinteresanti. Palieciet kopā ar mums, vēl jau vairāk, ka Radeks galvenais tehnologs Ilmārs Šeflies mums labprāt pastāstīs, kas šis ir par to, kur uzmauc cūku un griež virs uguns. Kur... Jā, nu, tautā šo sauc par šašliku. Šašliku, tā arī viņi sauc, vai ne? Jā, tā arī darītāji viņi ir iesaukuši. Tas ir grozāmais detaļu stends. Nu, kāpēc es gribētu viņu parādīt? Nu, tāpēc, kad jauns modelīts. Jauns modelis? Sporta modelis? Grūti pateikt, vai sporta modelis, bet ir kaut kādi jauninājumi. Jā. Jauninājums, tad šim modelītim salīdzināja var iepriekšējā. Te gan nevarēs laikam īsti redzēt. Es varbūt tā pagriezīšu, ja kaut kur var redzēt. Te ir arī, kur uzkarlināt krāsošanas pistoli, ja? Nu skaidrs. Jā, tā. Iepriekšējā modelītim mums tas nebija. Tā, es vēl tagad pagriezīšu, lai redz, jā. Tātad šeit ir fiksēšanas zobrats, jā. Fiksēšanas zobrats, tas tagad ir lielāks. Tātad līdz ar to pēc fizikas likumiem drošāks. Un ērtāks. Jā. Ērtāks arī varbūt, jā. Tātad mums tikai jānospiež pedāls, jā. Un jāpagrozi šis. Jā, un tad mēs viņu varam grozīt, jā, un palaižot vaļā, viņš nofiksējās, jā. Un tagad es teicu, kad zobrats lielāks, tātad drošāks. Mhm. Tā, kas te vēl ir pa jaunumiem? Tā, noliksim tā, lai neāķējies, jā? Jā, lai es tur nesāk grozīties. Ir šo lieko, kā saka, neizmantojamo detaļu. Glabāšanas vietiņa. Jā, tā mēs viņus vienkārši noņemam. Jā, vienkārši noņemam, varam tur sakraut un... Un kas ir labi, viņi nepazūd, viņi neaizbēg. Nu jā, arī tāda lieta. Un tad vēl viena lietiņa ir kļuvuši nedaudz lielāka un nedaudz platāka. Ja? Tad tas nozīmē, ka pārvietošana krāsošanas kameras grīdu būs ērtāka. Jā, stabilāka. Stabilāka, jā. Tātad arī šī apakšējā kāja ir kļuvusi
arī platāka un platāka un garāka, ja tad visa iekārta ir kļuvusi stabilāka. Jā. Tad es šo ielikšu tagad atkal atpakaļ vietā. Un tas ir pavisam vienkārši. Jā. Un lai jums neietu visiem gar priekšu. Labi. Atnākšu šeit. Tas jau nav viss. Mēs varam to visu iekārt pagarināt. O, un tur vēl var sakārt. Jā, tad attiecīgi pāris šīs šo sāķis varam novietot šeit un novietot divas durvis. Piemēram, šī detaļa stenda. Un tad vēl ir tāda lietiņa, kā tāds roturs arī parādījies. Ja? To varam uzlikt, piestiprināt šeit. Un tātad pārvietot viņu ne tikai aiz tā galva, bet arī aiz šī galva. Jā. Nu, vēl kādas izmaiņas. Nu, izmaiņas, protams, ir cenā. Tā, sākās. Nu, jā. Te vēl kādreiz kādam pasaka, izmaiņas ir cenā, tā jau smējās. Jā, dārgāks. Nē, lētāks. Tā mēdz mūsdienās būt. Tā sanāca. Tā sanāca. Labāks un lētāks. Nu, jā. Jā, tas ir kolosāli. Jumar, bet man ir viens jautājums. Es pieļauju domu, ka profesionāļiem ir pilnīgi skaidrs, ko ar šo te daru. Viņi priekā bez rokas, ka varēs izvērsties ar vienu nopietnāk, jā. Bet tiem, kas teiksim, nu, nav tik profesionāli, ko tie īsti liek virsū? Tā, nu tad man pašreiz būs kaut kas jānoņem nost, jāatnes kāda detaļa, lai mēs viņu varam uzkarināt. Parādīt, kā tas izstāstā, kad viņu izmanto. Jā, kad viņu izmanto. Sarunāts, labi, tātad. Gan jau kā, nu, ja ne katram, tad daudziem no mums ir nācies kādreiz noņemt kaut kādu salonu apšūmu, vai tas būtu tur kaut kāds fragments bagāžniekā vai durvīs, vai nav kur. Un mēs visi labi saprotam, ka tas nav viegls darbs. Mēs esam Auto Duāls veikalā, mēs esam sastapuši Edgaru Zaķi, kurš ir Auto Duālu vadītājs. Un mēs šodien atrodamies Ogrē, lai gan viss tas, ko mēs te redzam un rādīsim jums, ir pieejams jebkurā Auto Duālu veikalā. Edgar, kāpēc mums ir priekšā kaudze ar pogām un kastas ar pogām? Pogām? Ziemas meitelītīm, lielas un mazas. Metalītam negluži, pogas ar tās gluži, tā ka nebūs. Bet, ka jā. Smuki? Nu, līdzīgas varbūt ir daži no viņām, jā, bet tā tad tie ir tie saucamie, nu, klipši, jā, un dažādi stiprinājumi, ar ko mēs varam piestiprināt tātad mašīnas apšūmu, jā, tātad durvis, kas tur, kur tur vēl viņi tur aizmurie bagāžnieki, jā, un tam līdzīgi, nu, lūk, un ņemot nost. Nezinu, kāda tur tā vajadzība, kurā no kurā reizē tur ir, vai tur ir kaut kas jāremontē, vai tur ir, nu, nezinu, mēs kaut kāds instalācijas tur velkam, kāds varbūt mūziku, vēl kaut ko, jā, nu, tur mēģina kaut ko tur tā kas saveidot, un tad, nu, bieži ir tā, kad ņemot no šo te apšūmu, tad tās plasmas tie knibuļi, ja, kā mēs viņus saucam, tad, nu, viņi mēdz salūst. Jā, vēl jau vairāk, ka mēs īsti nezinām, kā viņi tur pareizi ir, un reizēm tur tās skrugries palaužot. Jā, nu tas ir, jā, tas tradicionālais variants, jā. Nu, tagad gan mazliet vieglāk ir ar to, kad daudz ko var redzēt YouTube, jā, tur gan par demontāžu, gan par montāžu, gan vēl nezinu ko, bet, nu, jebkurā gadījumā tā tad, ja jums gadās kaut kāda ķibela, ar šiem te plasmas tā kā stiprinājumiem, tad droši nākiet pie mums. Šeit viņi ir, pietiekoši liels sortiments, tā kā domāju, kad atradīsim, piemeklēsim vajadzīgo. Jebkurām vajadzīgo, jā. Nu, vēlams būtu paņemt līdzi, protams, to paraudziņu, jā, to salausto, un vai vēl veselo, nezinu, ja ir kāds vēl palicis. Un tad, protams, to visu izdarīt ir daudzreiz vieglāk, jā, nekā tur, nu. Nu jā, jo acu mērs nevienmēr ir tas labākais. Jā, viss, jā. Tā, paņem šādam noliec blakus oriģinālu un viss kārtīgi. Nu jā, viņi jau tam ir, nu, dažādi tur tie izmēri, jā, tiem tam. Garumi izmēri un pat tie stiprinājumi veidi, kā viņi tur piefiksējās. Jā. Bet
Labi, tas ir tad, ka mēs esam kaut ko jau noārdījuši, mums kaut kā tas jāsaliek kopā ar citu reiku, piemēram, logu šļūtenītis, vai ne? Jā, arī tās tādas. Logu apskalojumo šļūtenītis. Arī tādas ir, jā. Tur mēdz pārklīst pašas vai arī? Dažne dažādas, jā, tā ka tur arī varam izlīdzēt šajā jautājumā, ja tur arī kaut ko tā ka mēģinam savienot, ievilkt, nezinu, jā, ja kaut kas varbūt ir pārklīsts salūzes. Tad ir dažādi diametri, tās tie savienojumi, jā, tie trīkāji, kā mēs viņus saucam, jā, tad tie ir parastais, dubultais, jā. Tātad visām vajadzībām un visām dzīves situācijām. Jā, dažādi izmēri, tās šļauciņas var šeit tā kā savienot, jā, un saveidot kopā. Nu, tikai atliek saprast, kas ir vajadzīgs, jā, un... Jā, tās pat, kas tevi rokās, ir ļoti ērts, jo viņām var to diametru mainīt pēc vajadzības. Nogriezt, jā, atkarībā no diametra, jā, tad attiecīgi tad vai nu grieži, vai nu vienkārši sprauž tālāk. Jā, un tad ir gatavs, jā, tā universāli tāda risinājuma, tā ka es domāju, ka mājas apstākļos ļoti labi izmantojam. Jā, tā kā tas nozīmē, ka mēs varam diezgan droši ķerties klāt pie kaut kāda remonta, jo mēs zinām, ka glābiņš būs, ja mēs kaut ko būsim salauzuši. Jā, droši. Mēs ar vienu esam Jelgavā. Mēs šoreiz runāsim gan ne ar smaidīgo Raivi, bet ar Sergeju Stauro, kurš ir šeit, Jelgavas Krouna pretrūsas apstrādes centra galvenais meistars. Nu, ne tikai vārds. Nu, cilvēks orķestris, kas te dara visu un par visu arī atbild. Nu, apmēram, par visu arī dabū. Par visu arī dabū. Jā, tāds liktenis. Klau, mēs ar Raju bieži esam runājuši par to, ka, ja brauc apstrādāties, vēlams, viņš tam iebraukt, protams, ir pie kāda meistera, un lai meistars pasaka, vai to auto vispār ir vērts vispār kaut ko viņu, vai ne, varbūt tas, ka tur, kur presē kubikos, tur sanāks ātrāk. Kā ir reālajā dzīvē? Vai patiešām daudz gadījumu ir tāda, ka iebrauc automobīlus, kur ir skaidri redzams, ka ja pūtīs T40, iekšā būs tikai slapi sēdekļi? Nu, teiksim tā, burtiski vakardien, tas ir pēdējais tās gadījums, tāds ļoti, ļoti tāds skaists, jā, kad atbrauca kliente, viņiem bija Land Cruiser 120. Mēs viņu tā kā sākām apstrādāt, tad cēlām augšā, sākām mazgāt un pabeidzām mazgāt. Nu, tad arī viss tika skaisti, tāpēc, ka no sliekšņiem nekas nebija palicies. Bija bīstami jau braukt ārā, tāpēc, ka baidījos, ka man kājas būs kā Flintstone vāģī. Tur grīdas, no grīdas arī tur nekas diši nebija palicies. Un tad gan, jā, mēs zvanījām klientei un teicām, ka braucat skatīties, jo nav vērts. Mēs jums, protams, varam to izdarīt, bet tas mēs pie kā labu nenovedīs. Sākam tomēr jātais remonts, un tad droši braucit pie mums. Un kā to uztvēra Land Cruiser saimnieci? Kā sacīt jāsaka, laimīgi jau viņa nebija, protams. Jā, kad mēs parādījām, viņa atbrauc ar savu vīru, mēs parādījām, kādēļ mēs tā sākam, jā, viņš visu saprata. Tāpēc, ka tur bija tādi caurumi, ka tiešām tur kaut kas ir jādara lietas labā, kamēr nav par vēlu. Jā, teica, ka sametinās, un tad gan steikšus, kamēr nav par vēlu, pie mums, piekodinē, lai ņemam bez rindām, tāpēc, ka jau tika pierakstīts, kā ātrāk gribot. Pēc šāda remonta tas ir, tā kā gandrīz vai obligāti tas ir jāizdara, vai ne, jo tur būs metinājumi šuvis, tur būs, Tas ir viennozīmīgi, jo reiciniet, ka jūs redzat, kas notiek ar mašīnu, ja neko nedara. Jā. Nē, to mēs te varam jums tepat blakus redzēt uz skaistās Maziņa. Startautiskās Mazdas piemēri, kur ir bijusi visā puspasaulē, vismaz mūsu kontinentā viņi ļoti daudz, kur ir bijusi. Bet kā ir tā situācija? Gribās jau tomēr cerēt, ka tādi tikai reti gadījumi, bet patiesībā, ka... Ir gadījumi, jā. Teiksim, ka mēs tiešām ceļam un nolaižam mašīnu, jā, pasakam, mēs jums nekādīgi, vairs neko mēs nevaram jums līdzēt, jā, ir bijuši tādi gadījumi, kad
mēs paceļam augšā, nu tiešām viss ir sarūsējis, nu stipri sarūsējis, bet vēl ir glābjams. Mm-hmm. Jā, un tad mēs sakam, nu jūs varbūt ne pēc gada, bet nedaudz ātrāk iegriežaties pie jums, jo pirmais krauns viņš sasūksies iekšā. Jā. Mm-hmm. Un mēs atkopā virsū vēl reizi, teiksim, pēc pusgadiņa atbrauciet. Un tā bija Honda. Tā bija Honda, es kā tagad atceros, viņa bija ļoti vizuāli no ārpus ļoti smuka, viss mm-hmm. bija ideāls viņai, nu nekur nekas nav rūsiņas nebija. Un mēs saucam klientu iekšā, jā, mēs sākam rādīt, stāstīt, un skatīt, ka viņš kaut kā sejā mainījās, visu saka, nu, kas noticies, nu, jūs nepazīst savu mašīnu, šis, nē, es mēnesi atpakaļ viņu nopirku. Ā, nu jā, tikko no Vācijas, jā, no Zemgiešā, neko pat nobraukuma nav, viskās. Jā, viss. Viņš tā priecājas par to mašīnu, tad jā, viņš pats palīd apakšā, nu, tad diezko priecīgs viņš nebija, pats ieraugot to visu. Gadās arī tā, ka kāds saka, nē, vienalga pūtiet, un kā ir, tā ir. Ja tomēr paklausa. 99% paklausa, jā. Man šķiet, ka manā praksē ir bijis viens, kad jā, man vienalga, es saprotiet, jūs paliksiet vispār bez mašīnas. Tomēr tā, nu, tā rūsa atmērkšķējas pēc tā krauna. Jā. Visu laiku es atkrīt nost, un ja jums tāpat knapi turās, man vajag. Nu, ja vajag, nu, ja tā vajag. Klientam vajag, jā, tad jau mums galvenais vēl nešīnas. Varbūt ir galvā kaut kas palicis atmiņā, kaut kas tāds, kas ir nu tāds īpašs, kaut kas, es nezinu, nu Lamborghini, Rolls Royce, kaut kāds pusmiljonu vērts kombainis, lauksaimniecības. Lauksaimniecības tehniku mēs kā tā pūšam, jā, principā, nu tur visas traktoriņas un tā. Jo jums ir tā priekšrocība, ka jums ir liela vārta un var dabūt diezgan liela arī, izmēra tehnika. Arī tas, ja vajag, mēs varam arī uz vietu izbraukt, jau mm-hmm. tas viss ir viegli noorganizējams. Veselu nedēļu klaiņojām pa pasauli, lai sarūpētu jums šim raidījumam kaut ko interesantu un mūsu kopējai drošībai noderīgu. Cerams, ka tas mums izdevās. Tagad jau atkal aunam kājas, lai dotos strādāt tālāk un mums būtu ko parādīt un pastāstīt jums pēc nedēļas. Nākamajā raidījumā Autodroms, protams, tepat RTV kanālā. Ja nu gadījumā kāds ir aizmirsis, tad tajā starposmā starp šo un nākamo raidījumu mūs var redzēt RTV mājas lapā arhīvā visu raidījumu. Var nostīties fragments YouTube kanālā vai mūsu Autodroms Facebook lapā. Nu, protams, daudz dažādas informācijas par auto arī www.autodroms.lv. Bet tagad, kā jau ierasts, es māšu jums lielo atvadu mājienu un teikšu atvadu vārdus. Atvadu? Tas gan skan tā pārāk skarbi. Uz redzēšanos uz vienu nedēļu. Tieši pēc nedēļas mēs tiksimies ar jums atkal raidījumā Autodroms RTV kanālā. Atā!